Šajā piemērā sāksim ar kvadrātu un aplūkosim, vai mēs viņu mākam sadalīt platleņķa trīsstūros. Ja mēs sāksim griezt uz labu laimi, mums var gadīties, ka ilgi nesanāks. Piemēram, mēs šeit griežam, viens leņķis sanāk plats, otrs leņķis sanāk šaurs, vai no kā labi sanāk taisni. Un tā mēs te varam ilgi darboties un netikt uz priekšu. Tādēļ pielietosim citu metodi, mēģināsim uzdevumu vienkāršot. Tātad risināsim mazliet citu uzdevumu, vai kvadrātu var sadalīt vienkārši trīs stūros. Nu, un uz šo ir viegli atbildēt. Tātad mēs viņu varam pārgriezt, piemēram, pa diagonāli uz pusēm un iegūt divus taisnleņķa trīsstūrīšus. Un tālāk izvirzīsim sev citu jautājumu, vai mēs varam šo taisnleņķa trīsstūrīti, vienādu zānu taisnleņķa trīsstūrīti, vai no arī jebkuru citu trīsstūri, kas mums varētu gadīties, kas nav platleņķu. Vai mēs viņu varam sadalīt trīs platleņķa trīsstūros? Sāksim ar zīmējumu, pārzīmēsim šo pašu lielākā mērogā. Tad mēs šo uzdevumu reducējām divās daļās. Vispirms kvadrātu sagriezām trīsstūros, tagad aplūkosim, vai jebkuru trīsstūru var sagriezt platleņķa trīsstūros. Uzzīmēsim tieši tādu. Jūs līdzīgu spriedumu varētu atkārtot arī jebkuram citam līdzīgam trīsstūrim. Tātad uzdevums sadalīt šo platleņķa trīsstūros. Kā mēs to varam darīt? Pirmkārt, novilksim augstumu pret garāko malu. Tas vienmēr nonāks kaut kur šai malai pa vidu. Un otrkārt, izvēlēsimies punktiņu, kurš ir nedaudz virs šī augstuma pamata. Šis punkts, kur augstums atdurās pretējo malu, saucās augstuma pamats. Un mēs drusku augstāk izvēlamies punktu, kuru tagad mēs savienosim ar visām trīsstūra virsotnēm. Pārliecināsimies, ka visi iegūtie leņķi ir plati pie šīs virsotnes. Šo mazo leņķīti apzīmēsim ar epsilons 1, otru mazo leņķīti apzīmēsim ar epsilons 2. Tad šajā gadījumā šis leņķis ir tāds pats kā epsilon 1, tā kā pilns leņķis šeit būs 90 grādi plus epsilons 1. Un līdzīgā veidā šis leņķis būs 90 grādi plus epsilons 2. Tā kā viņi visi kopā veido 360, tad leņķis šeit apakšā būs 180 grādi mīnus epsilons 1 mīnus epsilons 2. Nu un ja šie epsiloni ir pietiekami mazi, tad mēs varam panākt, lai arī šis būtu lielāks joprojām par 90 grādiem, tā kā arī tas būtu plats leņķis. Nu un tagad, kad mēs to jau zinām, mēs varam arī sadalīt kvadrātu. Vispirms sagriežam viņu vienkārši trīsstūros, pēc tam katrā no trīsstūriem novelkam iedomātu augstumu un savienojam ar visām iespējamām virsotnēm. Un uz otru pusi tāpat.